Kā jau visiem, mana galva arī ir pilna ar idejām un domām. Agrāk es neaizdomājos, ka varēju tās īstenot tepat pagastā, iesaistot arī savus draugus un paziņas. Kopīgi mēs radījām daudz lielisku un pozitīvām emocijām bagātus pasākumus. Agrāk es biju ļoti kautrīga, sevī noslēgta personība. No komunikācijas ar citiem mani atturēja kaut kādas manis pašas radītas barjeras. Mentāli šķēršļi, kuru dēļ bieži jutos vientuļi un depresīvi. Tomēr ar laiku atklāju, ka esamība savu prāta radīto robežu ielenkumā manu eksistenci nepadarīs patīkamāku. Dzīvē pietrūka krāsu, tāpēc ar lielām pūlēm un centieniem es saņēmos un beidzot nolēmu piedalīties pasākumos, kas notiek tepat manā pagastā. Šī dalība veicināja manas sociofobijas atkāpšanos un zaudējumu. Es beidzot satiku jaunus cilvēkus, kurus tagad ar drošu sirdi spēju saukt par draugiem. Es jūtos piederīgs savam pagastam, Rēzeknei, novadam Latvijai. Es zinu, ja vēlēšos iesākt savu uzņēmēju darbību, tad spēšu saņemt atbalstu no pašvaldības puses. Man ir idejas, mērķi un sapņi, kurus es centīšos piepildīt. Nekad pat nebiju iedomājusies, ka manā mazajā pagastiņā ir tik daudz iespēju, kā izpausties un gūt neaizmirstamu pieredzi. Es dzīvoju Ozolmuižas pagastā, tai gabaliņā, kas atrodas netālu no Untumiem, bet tiek uzskatīts par Ozolmuižas daļu. Man apkārt ir salīdzinoši maz māju, tikai gara pļavu zāle, mežs un kalnēts apvidus ar dzelzceļa sliedēm apakšā. Man vienmēr likās, ka visi jauniešu centri, pulciņi, kur visi sanāk kopā, kā arī izglītojošie pasākumi atrodas tikai un vienīgi Rēzeknē, bet pēc darbnīcas izziņi atklāja izveido apmeklējuma. Uzzināju, ko nozīmē būt sabiedriski aktīvam un atradu daudz jaunu draugu, gan no sava pagasta, gan no Sakstagala, kurā no šī brīža es vienmēr esmu laipni gaidīta. Paņemam no dzīves to, kas pieder mums, lai cik tas savādi neskan miljoni, neaizstās draudzību, nezinu, kā tu un kas vēl liekas man domāt tā. Pareja tu paturi sev, mums viss ir kārtībā. Dīna voj nakts, ko tāci spīveru, vajau asopītovu sapīrots, bezmīgi mē užēki mīra nav. Varbūt tas vacum dīnu īvot, pasaule viņai, tikai kai ģimeņa, par to augi viņīgi, aukas augšu, na svaigu gaisu elpoj, mīsu plaušas, na skaidu prezidentu tauta klausa. Galu, izžārējas īsme gali, īkustenī te dzīsme Latgali, vervali. Manas mājas ir Sakstagalā, manas mājas ir Rēzeknes novadā. Mēs, jaunieši, šeit varam radoši izpausties un tiekam atbalstīti un uzklausīti.